Visi jau čau, jau klaus, un es nezinu, ar kādu veidu mēs bijām Minecraftā. Iegājām, ja mums vajadzēja, ja mēs bijām šeit. Vai es uzspiedu? Un te portālu mums ir ieslēgt. Cerēsim uz to laimīgāko, ka būs. Un te portāls. Drop. Jūs jau zināt, ko es ņemšu, lai kauties par Dagonu. Vai šeit būs viegla cīņa dragona? Šī būs vieglākā. Ar ender plūču. Pagā. O, šie jaunie tie zombi. Dead. Ah, jā. Vispēj. Cerams, ka man Minecrafts neizlidos. Klusāk. Klusāk. Kur tas pūķis ir? Drop.
puķis ir? Ko? I see the player you cloud TV. Yes, talk the game. What did this player Mēs šo nomirām. Mans vārds ir ļoti labi. Gājara. Čuhu! Mēs beidzam Minecraft. Var to noskipēt? Mēs pa īsto. Mēs nomierām. Welcome up. Un šeit jābūt tagad sastauk Minecraft. Kā es zinu. Vai jau spēšu apkaļ? Čo? Kas notik? Fū, es jau domāju, ka mēs noķām tādu gliču. Nahui. Vienkārši. Atspēst tas Minecraft. Bet šis tikai bija glīčs tikko. Labi. Atskatīsimies. Sātīju. Mums vienkārši nogalvināja Ender Dragons. Un tagad mēs, kā sapratu, mēs esam miruši, un tajā valdā mēs nekādu bars nevarēs iet. Es tā sapratu. Bet es patēju negaidīju. Ā, nu jo mēs jau atstājām Ender Dragonu dzīvi. Ko tev var citu gaidīt? Bet šis vispār nebija gaidīts. Nu, bet es nedomāju, ka tas mods aizies. Es vienkārši domāju. Kas notiks, ja es ielādu to modu?
Viņš vienkārši ņēma un aizgāja. Bet es esmu pārsteigts. Nē, es bijušu, es esmu laimīgs un pārsteigts. Labi, ielādēšu šo. Un cerēsim, ka mums aizies Pokemon. Nē. Bet uz šo mēs beigsim. Es vienkārši... Man smadzenam vajag pārvārīties un atpūtīties. Oh, shit. Kā man galva sāp. Shit. Nu tā. Tiksimies jau. Šī nē moda. Visam tā. Mums bija, kā vienmēr.